Edgar, apsveic tevi ar debiju. Paldies. Edgar, tu nesen ieradies tikai Latvijā. Cik treniņus tu paspēji aizvīt un jau uz laukumu? Man bija tikai divi treniņi un aklimatizācija, bet es domāju, ka esmu gatavs un varu palīdzēt komandai. Pirmajā trešdaļā jau pašām bija viens ļoti labs moments. Ko tu tur biji domājis, kā gribēji mest un izdevās? Jā, man gadrīz sanāca iziet 1-0 un vārtsargs iegāja pret mani un es redzēju, ka zem launas bija spots un es mēģināju iemest tur, bet maz bišķi netrāpīju. Ar Bruno Zabu un Kasparu Salvieti pirms tam bija vispār spēlējis kopā? Nē, tas pirmo reizi es vispār spēlēju ar viņiem. Kā ar tā ķīmija pagaidām izskatās? Es domāju, diezgan labi. Mums joprojām vajag neliels laika saprast viens otru, bet es domāju, mēs spēlējam diezgan labi. Otrajā trešdaļā būs vārds mūsu izlases izpildījumā? Dabīgi. Labi, paldies, Edgar. Gatavējies otrajā trešdaļā. Paldies.